Nu, labs rīts vēlreiz, jā, otrais vidiks pienāca daudz ātrāk, nekā bija plānots. Atvēru ziņas pretim, bļaģi, šitais, te, nu, ģīmes, kas, zina, krievis sakot, morda prosit kirkpičā, nu, šitais dumpis, jo aptuvējumāt, nu, un atkal dirž, bļaģi, nu, atkal dirž, nu, man izbesīja, reāli izbesīja, un šigīti, miko darīt, bet, nu, nebija slings, jo, nu, patiesība arī jānonāk, jo aptuvējumāt, pie cilvēkiem, pēdējo kaut kādu, nezinu, 40 minūtes papisos, bļaģi, matemātika taisot. Besī, bļaģi, no bērnības besī matemātika, bet var pārbaudīt, ka kāds liekas, ka es, bļaģi, nu, pilnīgs loks matemātikā tā nav. Viss, ar ko sākās, tātad sākam ar to, ka tagad Dumpis atkal kaut ko dirš, reku šodien atverot konkrēti TVnet. Dumpis aicina domāt par ierobežojumu pastiprināšanu, jā. Ir skaidri redzams, ka saslimstība ar COVID-19 Latvijā pieaug, jā, un turpinās pieaugt, jā, un tāpēc jādomā, kā pastiprināt ierobežojumus. Tas ir šodienas, pa ko es nenormāli uzvilkos. Nepaslinkoju kārtējo reizi atrast, jo kaut kādu nedēļu atpakaļ un es atradu precīzi, jā, bija gan TVnetā, gan latvijasavijas.lv, rekur ir stāsts, citēju, tas ir no 18. mārta, precīzi nedēļa atpakaļ, nu nedēļa un vienu dienu, šo 26. Tātad pulkstens 8.44, letā stāsta, ko Dumpis stāsta, jā, Dumpis saka, daudz kas būs jāslēdz, Dumpis ar bažām gaida nākamo nedēļu un aicina domāt par ierobežojumu pastiprināšanu. Tātad, jā, saliekam to visu kopā, un tagad iegāja Žigis SPKC Twitter lapā, kāpēc Twitter, tāpēc, ka Twitterī smuki pa dienām, ja kādam interesē, cik tur pa dienām ir pieņemsim saslimušo, tas procentuāli un tā tālāk, lai nav jāmeklē, tur vajag smuki šitā SPKC LV, viņi katru dienu atjauno, jā, tātad, cik ir testēti, cik ir, nu, inficēti, un pēc tam, cik ir tas tur procentuālais rādītājs no testētēm, cik ir inficēti. Divas lapiņas Žigītis uztaisīja, jā, tātad, paņēmu nedēļu pirms šitais te Dumpis pavēra muti, jā, pirms 18. mārta, respektīvi no 12. mārta paņēmu, jā, tātad reku vienā stabiņā sarakstīju, cik ir inficēti, otrie, cik cilvēki notestēti un cik ir procentuāli cilvēki, respektīvi, nu, no tā testētā, cik ir procentuāli paņemti. Tātad, kas man sanāca, tai nedēļā, pirms viņš pavēra muti, tātad, respektīvi, iepriekšējā nedēļa, kad ķipa, nu, pēc tam acīm redzam saslimstība pieaug, jā, vidējais skaitlis kopā, tātad, pa to nedēļu no 12. līdz 18. ķipa ir inficēti 3628 cilvēki. Bet mums vairāk interesē šis skaitlīts, jā, 518 vidēja dienā, jā, tātad izdala mūsu nedēļu, sanāk, vidēja dienā tika inficēti 518 cilvēki, jā. Ok, ejam tālāk, cik cilvēki tik pārbaudītai nedēļā no 12. Līdz 18. Tik pārbaudīti 89863 cilvēki, kas vidēja dienā ir 12837 cilvēki dienā. Un tātad vidējais tas tur proporcionāli, cik no pārbaudītēm ir inficēti, 4,22, ja kāds šaubās pa manām matemātiskām dotībām, paņemiet kalkulātoru izreikņiem, tas ar galvā nereikina, kalkulātors ir domāts. Tātad respektīvi tā nedēļa, un tagad pieaug, ja, un viņš ar bažām gaida, pizdiets vajag pastiprināt. Pienāk nedēļa, jā, nākamā diena no 19. Līdz 25. Šodienas dati vēl nav SPKC. Atkal nedēļa, atkal izvelkam vidējos. Tātad, kopumā ir saslimuši 3574 cilvēki, 3574, 3628, jau ir mazāk. Vidēja dienā ir nevis 518, kā viņš bija, nu, bļaģi, pirms šitām prognozēm, kad jau ir jāslēdz. 510 ir, jā, jau ir samazinājis, jau, bļaģi, Dumpi, jau izstienis, bļaģi. Ejam tālāk, tātad, cik cilvēki pārbaudīt? Ir pārbaudīt vairāk nekā iepriekšējā nedēļā, jā, 91972, jā, ir vairāk cilvēku pārbaudīt un ir mazāk inficēti, kas vidēji dienai 13138 testētie, jā, pret 12837, pa kaut kādiem 300 cilvēkiem dienā vairāk testē, bet cipars bļaģi samazinās. Un tas tur procentuālais ir 4,24 pret 4,22, nu tur otrais cipars aiz komati pa divu vairāks. Bļaģ, šitais pimps atkal kaut ko dirš, jop, tvajuš maķ, nu, bļaģ, iedodiet mans kāds kaut ko, lai kaut ko iedodiet, bļaģ, es nezinu, ko, nu, kur var šitā bizbožina dirst, bļaģ, nonāk pretrunā, nu, tu,
Bļaigi, dārgais, ugai, aptuveni, mat, ja tu dirs, nu tad tu vismaz, nu bļaigi, nu paskaties, ko tu nedēļa atpakaļ esi dirs, nu goda vārds, nu nenormāli uzvilka, nu pizdiec, nu kur šitā var dirs? Es saprotu, ka dirš visu laiku, jā, dirš ne tikai viņš, dirš šitais, dirš Kariņš, bļaigi, dirš Levi, nu viņi visi dirš, bļaigi. Un tas visvairāk besī, es saku, atkal atgriežamies, šito es teicu kaut kādos vidikos, nezinu, vairākos. Nu nevar tā, nu nevar, ja jūs gribat kaut kādu uzticību, lai mēs sadarbojamies, es nezinu, lai nu cilvēki tic kopējam mērķim, nu kāds ir kopējs mērķis, kopējā mērķi nav, nu jūs puses, bļēt, dirst un pist, nu bļēt, tā kā suņa dzīvīt, jā, pēdu, pamīzu, padirsu, bļēt, ja tur sanāk kādu izpisu, bļēt, eju gulēt, viss čauz, eju bijis diena izdevusies, bļēt, nu var kaut kas izkrist, nu vislabāk ir paēst un padirst, bļēt, nu tur pārējais tur var pagaidīt, zin kā. Viss, nu principā pēc šitā te dzīves viņi darās, jā, un grib, lai mēs arī tam sekojam, jā. Te pašā laikā es saku, nu kad izskaidrot, kad jā, nu mēs nezinu, nu aizslēdzām to veikalu, tāpēc, kad, nu rekur, nu pilnīgi loģiski izskaidrojums cilvēks padom, nu jā, nu droši vien tā ir, jā, nu droši vien tā, nu nepatīkam, bet nu tā ir, bet nē, dirš, nu un atkal pastiprināt, dārgai suga, bļaidi, nu jums tur mācīja, pieļauj domu, nu tā taču tomēr, bļaidi, nu šitā te medicīna vai ar to saistīts infekti, nu tā taču ir arī daļai matemātiska zinātne, nu šitais, ja es nezinu, kur sestās klases līmenis salikt cipars kopā un izrēķināt vidējo, nekā sarežģīt, dārgais, nu pirms tu dirs, nu bļaidi, iepazīsties vismaz paskaties, ko tu nedēļa atpakaļ stāstīs cilvēkiem, vismaz to nu vairāk neprasījā, nu lai nenonākt pretrunās, nu kaut kā tā, jā, nu atkal haotis bļaujošu video, bet nu nenormāli uzvilk, nu godu vārds nenormāli uzvilk, nu bļaidi, nu kur šitā var dirst, un jā, nu protams tagad atkal kaut kādu sēdē kaut kādā uzaicina, bļaidi, šitā te pidarās viņš tagad tā, jā, ziniet, ko ņemot vairāk mums šitie te dalba, jo tur pat arī sēž, jā, kaut kāds, tam jau tik vajag, tam tik pasaka, jā, bļa, jā, davai, vēl tur kas turās, nu izpisam visu līdz galam, nu izpisam pilnīgi visu, nu tāpēc, ka Dūmas teica, tas tomēr galvenais infektologs, jā, un tā tālāk vēl kaut ko perivošķikos, bļaļ, padirš, tas tur ar divas pusēm, pa to es tā baigi neko slik nevar teikt, nu dirš arī, bet božna, kā saka. Nu, kaut kā tā, dāmas un kungi, jā, gaidam vakar, iespējams, vēl trešais video būs, bļēģi, izšau tagad savas dusmas, bet, nu, principā, tur kāds redz, bļēģi, iedod viņam pasnuķi, bļēģi, nu, nevar tā dirst, nu, nevar, nu, goda vārds, za bazarat viņš atnāda.